Attiecības starp dzīvajiem organismiem mēdz būt dažādas, no ne tik labvēlīgām līdz savstarpēji labvēlīgām attiecībām. Mikorize ir sadarbība starp auga saknēm un sēnēm. Un šīs ir savstarpēji labvēlīgas attiecības, kur viens organisms palīdz otram, un sēne palīdz augam uzņemt ūdeni un minerālvielas, jo sēņotne veido ļoti plašu tīklu. Savukārt augs apgādā sēni ar organiskajām vielām, pateicoties tam, ka zaļajās lapās spēj šīs organiskās vielas izveidot. Lakstaugi veido mikorizu ar mikroskopiskām sēnēm. Šīs sēnes ieauga auga saknes šūnās, un šeit ārēji mēs to nekādi nevaram redzēt. Tad mēs tās sēnes varam saskatīt vienīgi mikroskopā. Savukārt koki veido mikorizu jau ar sēnēm, kuru augļķermiņus mēs varam ļoti labi saskatīt, un tās ir mums pazīstamās bekas, bērzlapes, mušmires un arī, piemēram, gailenes. Ektomikorizes gadījumā sēnes hifas aptinas ap koku sakņu galiem un veido tādu kā uzmavu. Un šī uzmava palīdz kokam aizsargāties pret nelabvēlīgiem apstākļiem, piemēram, pret augsnē dzīvojošiem slimību izraisītājiem. Un kā tas izskatās patiesībā? Protams, ka šie pavedieni ir ļoti sīki un smalki, un šeit mēs varam redzēt, kā šie sēņotnes pavedieni ir aptinušies jaunas apsītes saknēm, un varbūt te kādreiz būtu izaugusi apšu beka. Dažas sēnes ir ļoti izvēlīgas partneru ziņā. Piemēram, žuldzbeka veido mikorizu tikai ar priedi. Savukārt gailene nav tik izvēlīga, un tā spēja veidot mikorizu gan ar priedi, gan ar egli, gan ar bērzu, gan ar ozolu. Un tādējādi gailenes sēņotne var savienot kopā vienā tīklā ļoti daudzus meža kokus. Un tā izveidojās tāds savdabīgs tīmeklis, meža internets, ar kura palīdzību koki sazinās savā starpā, apmainās ar barības vielām, paziņo par kaitēkļu un slimību iespējamību. Un, piemēram, ja kāds koks ir labāk apgādāts ar barības vielām, tas spēj ar šo tīmekli nodot barības vielas mazāk apgādātiem kokiem. Ja kādam kokam mežā uzbrūk kaitēkļi vai kāda slimība, šis koks dod ziņu pārējiem kokiem, un tie var laiku sagatavoties un jau producēt vielas, kas šos kaitēkļus atbaida.